Sniegs aprīļa otrajā pusē gan nav nekas neparasts. Tā tas ir bijis arī iepriekš. Piemēram, pirms 4 gadiem pamatīga sniega sega Latviju pārsteidza vēl maijā. Toms Britis skaidro, ka aprīlis alleži izcēlies ar lielām temperatūras maiņām, un šis gads nav izņēmums. Tāds stabils siltums mūsu reģionā ātrāk par maiju otro pusi nevar ienākt, jo tepat Skandināvijā un vēl tālāk uz ziemeļiem joprojām jūrā ir ledus, ir sniega klātas platības, un līdz ko iegriežas vējš no ziemeļiem, tā augstums ir klāt. Lielākā sniegšana bijusi Latvijas rietumu un centrālajā daļā. Līdz 2015. Uz ceļiem fiksēts 71 satiksmes negadījums, 4 no tiem cietuši cilvēki. Pašlaik nekas neliecina, ka negadījumu skaits šodien būtu lielāks nekā ikdienā. Lielākoties negadījumi notikuši Rīgā, informē valsts policija. Intensīvas sniegšanas dēļ līdz rītdienas 2012. Valstī izsludināts oranžais brīdinājums, turklāt gaidāms sals. Neizmantojot šo transporta līdzekli, ja tas ir aprīkots jau ar sezonai neatbilstošām riepām, proti ar vasaras riepām, un izmantot vai nu sabiedrisko transportu vai nu citas pārvietošanās iespējas. Tāpēc arī rīt Rīgā būs spēkā sniega biļetes, lai autovadītāji varētu izmantot sabiedrisko transportu bez maksas, līdziņemot transporta līdzekļa reģistrācijas apliecību. Taču sniegā un gaidāmajā salā visticamāk nosals augi, kas sāka plaukt mēneša sākumā. Visvairāk jūtīgi uz to augstumu ir tieši, kas ir tikko uzplaukuši vai tikko noziedējuši. Tā kā tas tāds, ka zieda daļas ir vaļā. Pašlaik pēc pētnieka vērojumiem zied aprikozes, persiki, jāņogas, upenes, ķirši un plūmes. Kādi būs zaudējumi, to vēl nevar pateikt, taču tie nebūs tik lieli, cik pagājušajā gadā. Toms Britis norāda, ka tuvākajās divās naktīs gaidām sals, bet pēc tam laiks uzlabosies. Naktī uz trešdienu debesīm noskaidrojoties pastiprināsies sals vietām līdz -4, -5 grādiem. Pēc tam nedēļas otrajā pusē kļūs siltāks, tur vairs sniegu neredz, lai gan joprojām laikapstākļi nebūs tādi noturīgi bieži lietus, bieži brāzmains vējš, bet kļūs arvien siltāks. Aprīļa pašās beigās un maija sākumā laikapstākļi varētu stabilizēties un iestāties saulains, sauss un silts laiks. Arturs Olševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.